Nu, ja jau jau būs, bet nekā tavu, ka ja tur nav. Iesiet uz vēlēšanām. Jā, jā, un tad tas ir pārtrauc. Un kad tās vēlēšanas notiekas? Vēlēšanas ir 2. oktobrī, Saeimas vēlēšanas. 2. oktobrī, jā, sestdienā. Un imigranti arī var vēlēt? Nu, ja ir pilsonība. Nē, man es ievainoju, man ir pilsonība. Jums ir pilsonība, jums nav. Jā, tikai pilsoņi drīkst. Jā, un kur tās vēlēšanas notiek? Nu, tās vēlēšanas būs iecirkņi, būs katrā pagastā, katrā pilsētā, būs vairāk iecirkņi. Nē, neesmu. Kāpēc? Nu, es skatu tam jādam. Jā, no laika tētu. Tas ir bezjēdzi. Noteikti. Vienmēr esi gājis? Jū, piedalījis teku. Ja paskatās, ka tās švesers tur vēl prasēja, kur dēļ jau... Daudz, kur tā nauda viņa pazudus tev valdībā. Iet vēl, es gribu, es negribu. Noteikti, jā, es. Es nekad nav gājis. No tā, ka es novēlēšu, ka tā nebūs nekas labāks. Nē, jo es neredzu, ko vēlēt. Es tiešām, cik es esmu skatījusies, man viņa visi liekas ļoti līdzīgi. Es neredzu jaunas sejas, neredzu pārmaiņas. Lielākā muļķība, ko es to izdīju, neiet vēlēt. Es būs, kas aizies vēlēt. Un pēc tam varēs atkal daudot. Un pēc tam atkal, ka nekas nav notiks, nekas nav mainījis. Nu, vēl nav. Es jau par to pašu vadu nav uzsvēt par to. Kas ir jau. Bet nav jau, un turēt neredz mani. Tad jau raidījumu. Kramas arī. Visi noķēm vešķēju. Es kolu krāmatas. Klārā? Es domāju, ka neviens neizbīst no krīzes, bet viņš kādreiz bija, tad, kad viņš bija, nu, bija it kā labi laiki, viņš aizgāja runa, ka sākās tie slikti laiki. Un tāpēc, ja viņš pasos sliktos laikus ievārīja tā cilvēka runā. Nu, bet visi zog. Nē, nu, jā, nu, nu tu arī zog, nu. Vai tas ir normāli? Kas zog? Jā. Loģiski, ka tas nav normāli. Ka nav normāli. Kā mēs... viņi jau acīm redzot zogu, ar tiem pašiem nodokļiem nenormāliem. Visi kā Lembergu noķiem, jo man viņš patīk. A, viņš jau zogu, viņš tiem arī dod. Ja viņš zogu, bet viņš dod. Tāda ir Ventskos un tāda ir... Trīņa. Liela izvēle, kad šit ir tas. Es nav tā uzreiz, es jūtu un tikai domāju. Pēc tam, ka izvēlas, tad es uzreiz, tā teikt, pabalsu un tādēļ zinu, kā tik tas notiksies un tad tālāk un tādā. Tā atzumēm brīvībai visu Latviju. Un kāpēc? Tāpēc, ka pat, es zinu pat, ka es par viņu varu balsot ar godīgu sirdi, ka man nebūs pēc tam jādomā, ko viņi izdarīs. Jā. Pat var pat netiks iekšā, bet es zinu, ka es nevaru atdevu savu balsu kā saskaņas centru vai ko tam līdzīgi. Vai esat jau izlēmuši, par ko vēlēt? Nē, vēl neesmu. Es domāju, ka ļoti labi, ka daži ir apvienojušies, es zinu, par ko noteikti nebalsu. Tādi kā šķēles, lesers, es vispār, vispār nesaužoju cilvēku, ko viņiem balsu. Un nav skaidrs. Viss, ko viņi teikuši, viss, ko viņi darīja, neko nav izdarīt. Otrādi. Viss ir otrādi. Mēs balsotam tam cilvēkam, kas ir kuru projekta, viss, lai būtu cilvēkam labāk. Algi, lai saņem, lai daudz nodokus neņem no cilvēkiem. Lai viņam būtu pārtikus būt cilvēkam, bērniem būtu, darbs būtu paspējīgs. Nu, kas kaut ko dar, ne jau zaktu, zinu, un viss tā, valsts apzakti. Jā. Šitie visi zagarbandi, štēlzi, visi tie, i Ventspilsa, nu, apžēl viņi ten, tur lākvāt. Amerikā, tu zini, visi mūsu cilvēki strādā, ka viņš tiks miljonārs, bet te dažs gadu laika. Jā. Nu, tādam, kas ne tikai sola, bet arī pilna sola. Visi jau līdz šiem, ko viņi sola, nu, zinu, tas pašs visi, viņi nodoklis tikai ceļa augšā. Ceļa visi dodā. Pensionāriem ņem nos, nu, tad kāda tam ir jēga? Nē. Lai būtu laba dzīve cilvēki, ne? Un kā var pateikt, vai šī partija dos labu dzīvi, šī nē? Ar ko es nekādā nezinu. Solīt viņi daudz ko var, bet kā mēs tālāk. Lai darbu savu darbu, godīgi, lai būtu cilvēkam laba dzīve, ne? Nevis kaut kādu, tā teikt, nu, pa miskastiem lauti meklēt kaut kādu iztikti, kaut ko tam līdzīgi. Viss lielākoties jau, viss ir lielākoties jau cer uz to. Un
Ventspils. Ventspils, kā, kas viņš skatījās? Mēru. Mēru. Jā, kas ir pa lietu? Viņš arī par to Ventspils pilsētu domā un arī attiecīgi par visu pārēdu. Nav tā kā dažs vaps, tikai solīt soli. Tā kā paskatās to šķēlu. Nu, ko viņš tik tas ar bādu nolaušies pārēdus var darīt? Nu, Lembergs palika Lembergs. Paskatīties paši. Pilsēti, kā teikt, attīstīt. Viss būs, darbs ir visu cilvēkiem. Un daudz maz normāli cilvēki dzīvo. Labāk jau ir tas, kas bija pirms, kas bija. Tagad jau ir jaunais. Jūs domājat par ministru prezidentu, jā? Tagad ir Dombrovskis un iepriekš. Iepriekš Godmanis, Kalvītis bija. Jā, jā. Tas, ko viņi soli. Mm-hmm. Tas neko netot viņu soli. Mm. Tad, kad pareizi teica, ka parādiem, ka viņam vajadzēja tagad viņu soli, to vajadzētu nofilmēt, ierakstīt. Un pēc 4 gadiem, kad viņi atkal solīt, viņam parādīja, ko viņi solīšu, ko viņi panākuši. Čehel, vispār ir norakstāms. Nē, nu viņam jau ir, jā. Tā, viņš naudu taisīt vajag labs speciālis. Šleisers, tas tāds uzputīgs ārs. Lembergs. Lai nu viņš arī pats savu nāsu ierāja kaut ko, ja, bet viņš arī padomā par citu. Viņš nav. Viņš ir pilnīgākais pretstats tiem abiem iepriekš minētajiem. Nu, Lembergs taisnība. Ir pilnīgākais pretstats tiem abiem. Nu, vat, kā būtu jā, un tad jā, bet es teicu tie paši veci Šķēvi un visi tie Šveicari, un viņi jau pazīstami, ir populāri visi. A muti. Jā, bet ar darbiem nekur. Tas pats variants atkārtojās. Pirms vēlēšanām solu daudz ko, un pēc vēlēšanām ir pilnīgi kaut kas cits. Nu, tā kā, teiksim, iepriekšējās pašvaldību vēlēšanas, jā, skaists solīja pensijas nesamazināt, kļūkšu pēc tam tūlīt tās. Vai tu arī sekli līdzi politikā ikdienā? Jā, vakar skaties arī debats. Nepatīk tas, kad pat cilvēki baigi atbalsts Šķēvi tieši. Tādēļ, jā. Runāju ļoti tādiem gudriem vārdiem, ka pilnīgi tieši neko nepateicu visu laiku apkārt runā, un tas man tā nepatīk. Vai jūs ticat, ka tagad jaunā Saeima, ko mums ievēlēs, vai kaut kas var mainīties? Es ticu, tas ir cilvēkam, tas ir pēdējie, kas viņam paliek, teikt, no visu tad dzīvi, vai ne? Es domāju, ka pa lielam varbūt, ka nekas pat nemainīsies. Nu, nav jau tie cilvēki tik daudz Latvijā, vai būtu, ko mēs varat mainīt. Nu, lai neskatās uz aktieriem. Jo tas ir garām. Kaut gan es domāju, ka arī tie, kas daudz mums domā līdz, tie nu, nevēlēs par Dailes teātru vai drāmas teātru aktieriem. Tie skatīsies uz tiem, kas tur ir aizmugurē drusciņ. Lasīt. Es vēl nobitāt nopratot tādu. Skatīties uz tiem cilvēkiem, kuri startē, ko viņi darījuši līdz šim. Kā viņu vārdi atbilst darbiem, nu cik tas ir iespējams. To tā ir paskaties uz to cilvēku, vai viņš vispār šķiet godīgs vai negodīgs. Man primārais ir godīgums, tikai vienīgi. Tas, kas tagad apkārt notiek, ir tu vairs vairs. Tas reklāmas, tas tāds mērķīgi tāds nurbūt. Kā viens gudrs cilvēks teica, tāds ūdens tāds tūkst. Tā ir mūsu valdība. Tāda mēs paši, tāda mūsu valdība.